kā sieviete Latvija, viņa ir apmānīta. Viņa ir apmānīta, piečikarēta, izvarota, izmantota, bet par cik viņai ir ļoti laba ģenētika, veselība, un viņa pēc dabas ir optimiste, tā sieviete, tad viņa turās. Ir tās teiciens labāk raudāt džipā nekā Zaporožicā. Sveiciens katoļiem. Kā jūs, katoļi, stāvat tajā aglonā pastāstīt man, zinot to, ka desmitiem tūkstoši bērns ir izvarojuši jūsējie priesteri, tad viņi ir izdomājuši kaut fucking celibātu, ejot pretī dabai. Ko tu domā pa meliem? Vissūdījākais, kas var būt? Onkulis, kurš tev stāsta par visaugstāko, paņem to mazo rociņu un ieliek sev biksēs. Kaut viņš iesispendē, Dievs, kaut viņš iesispendē. Es domāju, ka Dievs futeni vispār neskatās. Skatās. Viņam neinsē futeni. Es vienreiz dzēru 5 dienas pēc kārtas. Aliņam tas atslābums. Ar vīniņu viss pļāpā, un saka, no vīnas satais lielākos sūdus. Ja. Šamps, uzsit forši garīgi, tas aristokrātiskais, kā saka, burbuļot. Ja. Tad viskijs, ja, agresīvais, ja. Rums dziļdomīgais, šņabis ir krekls vaļā. Un tagad... Tu var sarakstīt traktātu. Es... Kur tu nožālo? Baigi banāli, bet nevajadzēja pāris reizes precēties. Skaties jau drīzumā Andru Kiviču jaunais rādījums No Bullshit Experience kopā ar Andru Kiviču.